Sūdzības par to, ka Latvijā ir augstākas medikamentu cenas nekā abās pārējās Baltijas valstīs, izskan jau gadiem ilgi. Taču līdz reālam cenu samazinājumam tā arī nav izdevies tikt, un vēl šoruden valsts kontrole norādīja uz lielo cenu starpību Baltijā. Galīgo cenu veido ražotāja cenai pievienotais lieltirgotavu un aptieku uzcenojums un pievienotās vērtības nodoklis 12% apmērā. Tieši uzcenojums un PVN ir tas posms, kādēļ Latvijā cenas veidojas visaugstākās. Abās mūsu kaimiņu valstīs uzcenojumam ir ierobežota vairumtirdzniecības maksa, jeb ir noteikti konkrēti griesti. Pie mums šie griesti veidojas procentuāli no ražotāja cenas. Piemēram, medikamentam, kura cena ir 2000 eiro, Latvijas lieltirgotavām atļauts iekasēt 200 eiro uzcenojumu, kamēr Igaunijā drīkst iekasēt 6,39 eiro, bet Lietuvā 14,48 eiro. Jo dārgākas zāles, jo lielāks piecenojums, jo lielāka ir gala cena patērētājiem. Varētu noteikt, kā tas šobrīd ir Lietuvā un Igaunijā, ka sasniedzot noteiktu cenu, ražotāju noteiktu cenu, tālāk vairs netiek aprēķināts piecenojums procentuāli, bet ir maksimums. Tas ir vienalga, cik zāles maksā vai 100 eiro, piemēram, vai 200 eiro, piecenojums būs kaut kādi, pieņemsim, 6 eiro. Ja? Nevis kā tagad, tas ir, teiksim, 10% no cenas. Tieši fiksētus griestus ir apņēmies ieviest pašreizējais veselības ministrs Hosams Abu Meri. Zāļu cenu samazināšanu viņš pasludinājis par savu paveicamo darbu. Lietuva vai Igaune ir pie konkrētā medikamenta cena ir konkrētu summu, Latvija mums ir procentuāli. Līdz ar to, jo dārgāk to medikamentu, jo vairāk procentu nāk klāt pie pelni. Tur Lietuva un Igaune ir citāda, ka tur ir maksimāli griezt. Vienalga, vai tas medikamentu maksas 100 vai 200 vai 300 vai 400, tad beigas ir konkrēta summa, ko var nopelnīt. Otrs veids, kā noņemt zāļu apmaksas slogu no pircēju pleciem, ir paplašināt kompensējumu medikamentu sarakstu. Arī šajā ziņā Latvija uz pārējo Baltijas valstu fona negatīvi izceļas. Tas mums ir nabadzīgākais gan apjoma, gan inovativitātes ziņā. Investēt uz zāli, tas ir labāk nekā vienkārši ielikt sistēmā un nemerkēti. Jo šeit ir merkēti. Mēs zinām, ka mēs nākamā gadā, ja mēs liksim 15 miljonu eiro kompensējamā medikamentu sarakstu, palēnāsim, piemēram, to sarakstu vai kompensēsim vairāk procentu, tas tieši ietekmi iedzīvot tieši. Šie priekšlikumi ir iekļauti Veselības ministrijas ziņojumā par zāļu finansiālo pieejamību. Tas pašlaik ir saskaņošanā, un tajā ir minēti vēl citi ierosinājumi, kā mazināt zāļu cenas, piemēram, samazināt PVN no 12 uz 5% likmi, kā arī noteikt maksimāli pieļaujamo kopējo pacientu veikto līdzmaksājumu gadā, proti cilvēkam no savas kabatas nebūtu jāmaksā vairāk par 250 eiro gadā. Pašlaik gan Abu Meri vairākas lietas paplašināt kompensējamo medikamentu sarakstu un noteikt fiksētu griestu summu. Par pēdējo nozare gan ir piesardzīga. Tā lielākā bažu ir jautājums par to, kāda būs tā summa, kāds būs tas apmērs un vai tas apmērs vispār nosegs pašizmaksas. Būtu varbūt arī jācenšās iet Igaunijas ceļš, kad no recepšu zālēm praktiski visas zāles vairāk vai mazāk tiek kompensētas un līdz ar to šī te iekļaušana kompensējamā zāļu sarakstā tas ir ļoti efektīvs cenu samazināšanas mehānisms, jo Nacionālais veselības dienests vērtē zāļu pamatojumu un ja ražotājs grib iekļūt šajā te sarakstā, viņam ir pienākums samazināt cenu. Cik ļoti varētu samazināties cenas, Veselības ministrijā vēl neaplēš, bet sola, ka skaidrāka vīzija varētu būt decembrī, bet reālu samazinājumu zāļu cenu zīmēs iedzīvotāji varētu ieraudzīt nākamā gada otrajā pusē. Ilze Vēbere, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.